Re, viss ēters ir te! Vairākas pašvaldības pavasarī sāka apzināt vietas, kur iedzīvotājiem patvērties militāru uzbrukumu gadījumā. Daugavpilī secināts, ka viena padomju laikā būvētā bumbu patvērtne varētu būt atjaunojama. Liepājā apzinātas vairākas pazemes būves, toskait forti. Ieguldīt līdzekļus to pielāgošanai neviens nesteidz. Arī civilās aizsardzības stiprināšanai kopumā pašvaldība ieskatā ne tikai trūkst finansējuma, bet arī traucē valsts iestāžu birokrātu. Un plašāk Dinī Jemeļjānova. Liepājai civilās aizsardzības plāns līdz pat šai vasarai nebija atjaunots kopš 2013. Gada, lai gan likums nosaka, tas jādara vismaz reizi 4 gados. Sagaidot administratīvi teritoriālo reformu, tas sastādīts kopā ar Dienvidkurzemes novadu. Iedzīvotājus ir jāevakuo ārā no pilsētām. Nevis jāliek visur kaut kur cilvēkus pagrabos un jāgaida. Kad viņam kritīs kaut kas virsū un pēc tam jāvelk ārā no tiem pagrabiem. Plānā ir apkopotas gan pulcēšanas vietas, gan evakuācijas vietas, gan pagaidu izmitināšanas vietas. Un liela daļa no šiem vietām ir tieši novadā. Pazemes būves pilsētā, kur evakuēties, varētu pietikt apmēram 6000 liepājnieku. Tikmēr Daugavpilī, kā vienīgā vieta, kur lielas katastrofas gadījumā varētu evakuēties, apzināta bumbu patvertne Ķīmijas apkārtnē. Secinājumi šobrīd tā nav izmantojuma, bet lai gan remonts būtu iespējams, jāiegulda 1 000 000 eiro. Daugavpilī vērtē, ka vietām, kur patverties, būtu jābūt valsts iestāžu sagatavotām. Pašvaldības daļā, kas ir mums jau ir tādas vairāk tādas lokālu kataklizmu gadījumā, kad, piemēram, tur pārtrūkst gāzes, tad, teiksim, ir kaut kāds ēkas sagrūvums, tad attiecīgi mums kaut kur cilvēkus ir jāevakuē un gadījumā, ja mums nepieciešams evakuē cilvēkus, tad ir skolas, teiksim, sporta zāles, arī dienesta viesnīcas. Taču jau citā krīzē ukraiņu bēgļu izmitināšanas meklējumos secināts, ka sporta zāles nav risinājums. Kopš pandēmijas sākuma ārkārtas situācijas bijušas vairākas, un tās risinot atklājies, ka valsts operativitāte un spēja pielāgoties nav tāda, kādu cer sagaidīt pašvaldībās. Tas, ko pašvaldības piedāvā, kamēr tas nonāk kaut kur ministra kabineta kaut kāda rīkojuma formā vai kaut kādu noteikumu formā, tikmēr jau tie ukraiņi ir citur jau kaut kur sen izmitināti, brīvprātīgi ir iesaistījušies, viss jau sen ir noticies, jā, un valsts tikai kaut kur pakaļ skrien ar saviem lēmumiem. Liepājā vēl atzīmē, kā arī pašām pašvaldībām civilajā aizsardzībā jāiegulda vairāk, proti darbiniekos, kas civilajā aizsardzībā noslogoti pilnībā, nevis to dara apvienojot vairākus pienākumus. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.